Irīna Rubinčika ar ģimeni Izraēlā dzīvo jau 5 gadus. Pēdējo no tiem viņa strādā par Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras pārstāvniecības vadītāju šajā valstī. Šoks un pārsteigums, protams, ir tie divi vārdi, kas raksturo kopējo noskaņojumu. Jo plaši ir zināms, paši Izraēļi ir pārliecināti, ka valsts vienmēr ir gatava, ka aizsardzības sistēmas vienmēr ir gatavas, bet šoreiz tas pārsteigums tiešām bija nu ļoti liels, un acīm redzot, arī visgudrākajās sistēmas var atrast kādu caurumu. Veikali strādā, vienīgais, ka tiešām tajos vakar bija manāmi pūļi un cilvēki saprkās pārtikumu, ievērojami vairāk nekā ikdienā, bet šodien jau ir klusāks un mierīgāks, uz ielām mazāk mašīnu. Arī tas, ka sākā divreiz mazāk sabiedriskais transports kursēt, tas ir arī manāms. Irīnas galvenais novērojums – Izraēlas iedzīvotāji pastāvīgi dzīvo saspringtā atmosfērā, tādēļ gatavi dažādām krīzes situācijām. Tiešām es apbrīnoju Izraēļu to vienotību un palīdzības garu un mīlestību vienam pret otru, kā viņi viens otram palīdz. Katrs otrais vismaz. Ja ne gluži katrs, dienējā armijā un tā sagatavotība un gatavībā tādām situācijām tiešām ir ļoti augsta, gan sievietes, gan vīrieši, ātri rēģē, saglabā skaidru prātu, kā saka šajā situācijā, šoka stāvoklis neilgst ilgi, cilvēki uzreiz plāno savu reakciju, darbības, skaidri zina, ko darīt. Kā informē Latvijas vēstnieks Izraēlā, kopš konflikta sākuma līdz šodienas pēcpusdienai pēc padomu vērsušies jau 88 Latvijas valsts piederīgie. Izraēlā pastāvīgi dzīvo aptveni 5000 Latvijas valsts piederīgo, kuri labi zina, kā rīkoties šādās situācijās. Īslaicīgās darīšanās ieradušies vairāki desmiti cilvēku, kuri vēstniecībā konsultējas par iespējām atgriezties Latvijā. Izraels valdība apstiprinājusi, ka Ben Gurion lidostas strādā pilnā apjomā, visi reisi notiek, sevišķi lido Turcijas aviolīnijas, lido Izraels aviokompānijas, Air Baltica savu reisu ir atcēlis, bet citas aviokompānijas lido. Mēs viņiem iesakām, protams, griezties tieši pie aviokompānijas, kur atcēlis reisu. Dažos apstākļos, teiksim, vakar viena mūsu pilsoni aizlidojas Latvijas ar Atēnām un savu Cīrihi, kad viņi pārlika citā reisā. Tagad ir komercējs, jā, kā to, tas viss komerciāli. Un teikšu, ka nekādas pagaidām evakuācijas reisus vai tādas klasiskos evakuācijas reisus, kur ierodas militāras lidmašīnas ar zemessargiem vāc cilvēkus, spiedzošiem bērniem, tas mums nav pat labi plānots, es domāju, ka arī to nevajadzēs. Ja gadījumā šāds evakuācijas reis būs nepieciešams, ārlietu ministri esot gatavi to operatīvi nodrošināt. Taču visi tie cilvēki, kuri tuvākajā laikā plānojuši doties uz Izraēlu, tiek aicināti vispirms reģistrēties konsulārajā reģistrā, lai vajadzības gadījumā ar viņiem varētu sazināties. Tāpat vēstniecība aicina šobrīd bez īpašas vajadzības uz Izraēlu nedoties un tūrismu brauciens atlikt uz vēlāku, piemērotāku brīdi. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.